Bet ko par pirmo šo konkursu Eirovīzijas gada koris teica viens no pasākuma vadītājiem pasaules slavenais komponists Eriks Vitekers, kura mūziku izpildījuši neskaitām kori visā pasaulē. Pavisam nesen viņš ieradies Rīgā un piedāvājam jums sarunas ierakstu ar šo koru mūzikas zvaigzni. Esiet sveicināti un īpaši sveiciens koru mūzikas cienītājiem. Ir trešdienas vēls vakars, gandrīz jau pulkstens 11, un uz šo brīdi visi dalībnieki, kur sestdienas vakarā piedalīsies vēsturē pirmajā koru Eirovīzijā, jau ieradušies Latvijā. Taču mēs šovakar lidostā Rīga sagaidīsim vēl kādu īpašu viesi. Kā zināms, sestdienas vakarā pasākumu vadīs mūsu kultūras redakcijas kolēģe Eva Johansone. Viņa to nedarīs viena, viņa to darīs kopā ar pasaules slavenu komponistu Grammy balvas ieguvēju no ASV Eriku Vitekeru. Viņu šovakar arī sagaidīsim. Divas minūtes pēc tam, kad Eriks Vitekers ieradās šeit Rīgas lidosts sagaidāmajā zonā, uzreiz klāt vīri, arī dziedātāji, kuri piedalīsies Eirovīzijā vai vienkārši kura dziedātāji, tas pagaidām nav skaidrs, bet redzam uzreiz visi nelaiž garām iespēju uztaisīt kobildi ar Eriku Vitekeru. Kā jau pēc nosēšanās ierasts jautāšu, kāds bija lidojums vai esat saguris? No, flight was easy. It was beautiful. Nē, tas bija ļoti viegls. Apkārt tik daudz sarunu latviešu valodā. Brīnišķīgi. Skaista valoda. Ai lidmašīnā parunājāt arī ar kādu latvieti? Jā, protams. Jautāju, kur man jāiet, kas man jārads. Viņi man obligāti ieteica pamēģināt ēdienu. Protams, tā ir pirmā lieta, ko izdarīšu. Tātad tagad ziniet, kur dosieties. Jā, tieši tā. Viņi gan teica, ka nevarēšu nošaut greizi. Kas ir tradicionālajā latviešu virtuvē? Tie ir kartupeļi, gaļa, salāti un viss pārējais. Tieši tas, ko visi man nosauca. Kartupeļi. Tev ir jānogaršo kartupeļi. Nogaršošu. Karjeras laikā esat bijis ļoti daudzās pasaules malās, vai šī varētu būt viena no tālākajām? Es dzīvoju Kalifornijā. Skatoties kartē, šī noteikti varētu būt tālākā vieta, kurā esmu bijis. Bet vienmēr esmu sapņojis šeit nokļūt. Ne tikai skaisto ainavu dēļ, bet arī tādēļ, ka šī ir dziesmu zeme. Lieliski, bet tagad atgriezīsimies jūsu bērnībā. Esat dzimis Nevada štatā vai varat atcerēties bērnības sapņus tolaik? Vai kādreiz vispār spējāt iedomāties, ka ceļosiet pāri okeānam, pāri visai pasaulē, lai vadītu pasākumu? Nē, uzaugu Nevadā pilsētā, kas ir ļoti, ļoti maza. Tur dzīvo aptuveni 5000 cilvēku. Līdz 18 gadu vecumā es pat nezināju, kas ir klasiskā mūzika. Tāpēc būt šeit, radīt mūziku kopā ar visiem dziedātājiem, to es pat nevarēju iedomāties. Esmu pārliecināts, ka līdz pilngadībai es pat nezināju par tādas Latvijas eksistenci. Tāpēc šobrīd tas ir tikpat kā atrasties uz mēnesi. Vienmēr pienāk pirmā reize, un mēs vienmēr atceramies lietas, kas ar mums notiek pirmo reizi. Kur Eirovīzija arī šim pasākumam pirmā reize? Kā jūs vēlētos atcerēties šo pasākumu, kas notiek pirmo reizi? Pirmkārt, es ceru, ka šis pasākums ieliks pamatus kam tādam, kas turpināsies daudz, daudz gadu. Ideja, ka cilvēki no visas pasaules sanāk kopā, dzied, rada lielisku mūziku, ar vienu kopēju vīziju, kopā elpot, kopā dziedāt. Es neesmu tik ļoti ieinteresēts sacensībā, kurā ir uzvarētāji un zaudētāji. Vairāk šeit redzu kopīgi radīto cilvēcību. About the message, your message about the choir singing. Par vēstījumu. Šo pasākumu translēs 11 valstīs. Kāds būs jūsu vēstījums tiem, kas mīl koru mūziku? Well, now more than ever people are singing. It's the perfect way to form a choir. Šobrīd vairāk nekā jebkad agrāk cilvēki dzied. Tas ir perfekts veids, kā radīt komunikāciju. Cilvēki ar mērķi dziedāt, tie, kas baznīcās, skolās, kopienās. Šobrīd jau zinām, ka tas ir ne tikai sociāls, bet arī fizisks ieguvums. Daudz pētījumu pierāda, ka dziedāšana ir laba smadzenēm. Tā ir labsajūtas veicināšana. Tā samazina kortizola hormonu, kas veicina stresu. Dziedāšana veicina laimes hormonu darbību, kas rada eiforiju. Dziedāšana ir ļoti laba. Mans vēstījums būtu tāds. Ja dziedi, esi sveicināts, mans draugs. Ja nedziedi, ir laiks sākt dziedāt. Good. Singing is only good. So I suppose my message would be, if you're singing,
Hello, my friend. And if you haven't started singing yet, now's the time. Kā jau minēju iepriekš, esmu sporta žurnālists. Daudz esmu runājis ar profesionāliem sportistiem. Tad, kad viņi pēc sezonas ir atvaļinājumā, sportisti bieži saka, viena, varbūt divas nedēļas un mans ķermenis prasa sportu, treniņus un sacensības. Cik ilgi bez mūzikas spējat izdzīvot jūs? Mana mūzika ir kā gaiss. Es nevarētu izturēt ilgāk par 30 sekundēm, tā vienmēr man ir galvā un sirdī. Es neesmu labs dziedātājs, lai arī man patīk dziedāt, bet ikreiz, kad esmu dušā, automašīnā vai vienkārši staigāju, es dziedu. Mēs zinām, ka jūs nebūsiet viens, kurš vadīs koru Eirovīziju. Kopā ar jums būs arī mūsu kolēģe Eva Johansone. Cik daudz par viņu zināt? Neesmu viņu vēl saticis, bet, protams, esmu viņu redzējis pasākumu prezentācijas materiālos. Un, protams, viņas vārdu iegūglēju. Viņa ir fantastiska, ļoti gudra, un man šķiet, ka viņa nedaudz arī dzied. Tātad, iespējams, kopā nedaudz uzdziedās. Tieši pirms tiešraides, vai ne? Esmu pārliecināts, ka ne tiešajā ēterā, bet gan pirms tā. Bet mēs ceram, ka jūs tomēr uzdziedāsiet arī tiešraidē. Es dziedāšu, bet tikai vienlaicīgi ar 6000 dalībnieku. Lai lielisks pavadītais laiks Rīgā, tiksimies turpmākajās dienās. Paldies!